Jingle bells, jingle bells, jingle bells rocks. Jingle bells rocks. Jingle bells rocks. Vai, Viktor, čau. Ko tad tu tur to gaļas mašīnu? Es no mājām to gaļas ruku paņem. Domāju, sējumam visiem deputātiem uz svētkiem. Nu tak pušam vai pakārtīgi porcijas samalt kotletu. Nu tas ir jauki. Ingmars jau nāk palīdzēs man tu sataisīt. Jā, mūsu tropa mājā būs jauns iemītnieks. Palūkojieties. Da tu ko? Tā ir, tā ir Madagaskars, oranžā, tītar vaboli. Oba nakad žūs. Kur es saņēmu no Beruīnes zaudārs direktora tieši rokās. Paraugieties. Vai, ko skaisti! Nu, Osmīdu! Šito es gribu pievikt kā brošu un nofotografēt. Nedo paturēt! Pagaidi, es nofotografēšu! Nedo man to žuku paturēt! Pagaidi, Viktor, niedu! Nu, man vajag nofotografēt, es sākumā... Opa! Viktor, ko jūs izdarījāt? Neko. Ingmār, cik kāju ir jābūt tai vabolei? Madagaskaras tītara vabolēm ir 8 kājas, 2 priekškājas, 4 sānu kājas Ingmar. Un 2 aizmugurējie taustekļi. Ingmar, ar 6 mums pietiks. Nu nav vairs te taustekļi.